Labvakar! Šodien ir ceturtdiena, 15. novembris, 2012. gads. Atkal ir atgriezies Liepājā, Liepājas Olimpiskā centrā florbols. Tiekās vietējā FK Kurš pret florbola klubu Bauska. Vārti! 0-1 Bauska vadībā. Pretuzbrukumā jau Bauskas komanda. Un ļoti labi nospēlē Zeltiņš. 2-0. Zeltiņš tāda Niedrei, Niedra apakaļ Zeltiņam un Zeltiņa metiens ļoti bīstams. Vārds stūrī un vārti. 0-3. Precīzi šoreiz Jānis Akmentiņš. Soliņi. Siliņš. Vārti. Gens Siliņš. Kā jau iepriekš minēju, ja ļauj uzmest Gintam Siliņam, tad tas ir ļoti bīstams metiens. Un visbiežāk šādas iespējas nebūs daudz šajā spēlē. Atkal ļoti labi izspēlē Miķels Krūms, piespēlē Raitim Bušam un bumbiņu lido vārtos. 2-3. Jā, tūlīt jau pilns sastāvs būs arī Bauskas komandai. Vārti. Ļoti labi nospēlējuši šodien Raitis Bušs. Sagaidi. Tas bija vairāk izsējās pēc tādu uzmetienu no Mārtiņa Grosa puses uz vārtiem līdz plecā. Tad jau vairāk izskaties pēc hokeja paņēmieniem. Jau atkal realizēja vairākumu Bauskas spēlētāji. Levītis. Levītim ar atkārtot metienu raida bumbiņu vārtos. Rezultāts 5-3. Kuršiem ir un Gēņa Siliņa teicamā piespēle Miķelam Krūmam un rezultāts ir 4-5. Vārds, es laukums stūrī, bumbiņu Niedri, Levīts un Levīts raida bumbiņu vārdu devītniekā. Jā, Siliņš, 6-5. Tālāk Mārķim Vējam, viņš apakaļ Siliņam. 2 minūšu. Ļoti labi. Tiesnesis pamanīja pārgabumu vārdu priekšā metienu brīdī un tiek nozīmēts sodu metiens. Bez manām domām, Gins Siliņš neizdomās jaunu Ameriku un darīs to, ko viņš prot vislabāk uz savu ierastā. Un rezultāts 6-6. Gins Siliņš parāda to, ka viņš ir Liepājas līderi un nevelt viņš ir Latvijas izlasē. Teicam, pēcspēles metienu izpild Pēters Zeltiņš, viņš ir precīzi. Šeit kļūdās. Ļoti labi nostāv Mārtiņš Saulīts un atvaira.
Vārds stabs. Un mēs jau, kas izpild pēcspēles atmetienu, ir Laugavs. Un atkal Mārtiņš Saulīts. Ļoti labi atkal Mārtiņš Saulīts. Un Elvis gols šoreiz pēcspēles metienos netiek pārspēts. Uzvar svin Florbola klubs Bauska. Rezultāts 7-6. Bauska izcīna savu otro uzvaru.